Kā iespējamais šāvējs sākumā meklēšanā izsludināts uzņēmējs Sijā Rēzeknes būvservisa valdes loceklis Igors Haits. Viņam nozieguma vietu piekdien izdevās pamest. No tās viņu aizveda šoferis, kas tad šodien atbrīvots. Drīz vien turpat Rēzeknē aizturēts arī Igors Haits. Kopš nozieguma nu pagājušas vairāk nekā 48 stundas. Lēmumu par drošības līdzekļa piemērošanu Haits gaidīja Daugavpilī. Latvijas televīzijai zināms, ka Igoram Haitam ir nopietnas veselības problēmas, un aizturēšanas laikā viņam vairāk kārtīgi sniegta medicīniskā palīdzība. Par drošības līdzekļa piemērošanu šodien lēma izmeklējošais tiesnesis Juris Kokins, apliecināja Daugavpils rajona tiesā Daugavpilī. Noziegums piekdien notika gaišā dienas laikā būvveikala stāvvietā. Starp uzņēmēju un nogalināto izcēlies konflikts pēc Kautiņš un tad Andraļupus virzienā raidīti 6 šāvieni. Dīnija Jemļanova, Tenis Bikovskis, Latvijas televīzija.